Šajā video pamācībā jūs uzzināsiet par ārējām atmiņas ierīcēm. Ārējās atmiņas ierīces paredzētas informācijas pastāvīgai uzglabāšanai un pārvietošanai. Par ārējo cieto disku sauc datora cieto disku atsevišķā korpusā ar autonomu barošanas avotu vai barošanu caur USB pieslēgvietu. Šāds disks piemērots datu uzglabāšanai, lielu informācijas apjomu pārvietošanai, datu rezerves kopiju veidošanai. Parasti datoram pieslēdz ar USB savienotāju vadu. Kompaktdiski jeb CD ir optisks datu nesējs ar universālu pielietojumu. Ir sastopami šādi kompaktdisku veidi. CD – rūpnieciski izgatavots vai jau ierakstīts disks ar informāciju. CD-R – disks, uz kura var vienreiz ierakstīt informāciju. CD-RV – pārrakstāmie kompaktdiski. Datus var ierakstīt vairāk kārtīgi, nodzēšot iepriekšējos. Kompaktdiska ietilpība ir aptuveni 650 megabaiti. DVD diski līdzīgi kompaktdiskiem ir optiski datu nesēji ar lielāku ietilpību un lielāku informācijas nolasīšanas ātrumu. DVD diska ietilpība 4,7 gigabaiti vienpusējam DVD un 9,4 gigabaiti divpusējam. Blu-ray jeb BD disks ir optisks datu nesējs ar diametru 12 cm, tāpat kā CD un DVD, bet lielāku ietilpību. Vienpusējam BD tā ir 25 GB, divpusējam 50 GB. Šī ir salīdzinoši jauna tehnoloģija. Lai izmantotu CD, DVD un Blu-ray diskus, datorā jābūt atbilstošai iekārtai – dzinim. Piemēram, ja datorā ir CD-R dzinis, tad ar to varēs nolasīt CD, nolasīt un ierakstīt CD-R, bet nevarēs pārrakstīt CD-RV un strādāt ar DVD Blu-ray diskiem. USB zibatmiņas piemērotas salīdzinoši nelielu datu apjomu uzglabāšanai un pārnešanai. Pieejamas dažādos noformējumos un ar dažādu ietilpību. Atmiņas kartes tipiski pielieto ciparu fotoaparātos iegūto attēlu uzglabāšanai. Speciāla maza formāta kartes izmanto viedtālruņos un multivides atskaņotājos. Tās raksturo tips un ietilpība. Ir ļoti daudz dažādu ražotāju un atbilstoši arī karšu tipu, piemēram SD, MMC, XD un tā tālāk. Daudzi datori, arī portatīvie, ir aprīkoti ar dažādu tipu karšu universālajām nolasīšanas iekārtām. Disketes jeb floppy disk mūsdienās izmanto aizvien retāk. Tas saistīts ar to mazo ietilpību – tikai 1,44 megabaiti. Tās nav mehāniski izturīgas un ir pakļautas apkārtējās vides ietekmei. Tīkla diski nav pievienoti datoram kā atsevišķa ierīce, bet pieslēgti, izmantojot datu pārraides tīklu. Tas atļauj svarīgus datus uzglabāt centralizēti un veidot informācijas rezerves kopijas. Tīkla disks parasti ir iedalīts glabātuvis apjoms kādā citā datorā. Tāpat datus var glabāt izmantojot internetu dienestu pakalpojumus. Tas nodrošina piekļuvi datiem no dažādām lietotāju atrašanās vietām. Šajā video pamācībā jūs uzzinājāt par ārējām atmiņas ierīcēm.